Re, viss ēters ir te! Šobrīd Atlantijas okeānā atrodas ciklons, kas nes stiprus nokrišņus galvenokārt Pireneju pussalā. Savukārt virs Britu salām nostiprinājies anticiklons un tur pārsvarā silts un saulains laiks un līdzīgi laikapstākļi arī Eiropas centrālajā daļā. Tūlīt pat par to, kādas gaisa temperatūras šodien ir gaidāmas lielākajās Eiropas pilsētās. Proti silta un saulaina diena ir gaidāma Atēnās un tur gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 26 grādiem. Arī Budapeštā plus 14 grādi un pārsvarā saulēns laiks Romā līdz plus 24 grādiem. Marseļā plus 21, taču Madridē un Lisabonā plus 14, plus 16 grādi un brīžiem ir gaidāms arī neliels lietus. Parīzē šodien gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 17 grādiem un diena būs pārsvarā saulaina. Briselē līdz plus 13 grādiem, Berlīnē plus 12, neliels mākoņu daudzums un pārsvarā bez nokrišņiem. Viļņā plus 8 grādi, starp mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr brīžiem ir gaidāms arī lietus un līdzīgi laikapstākļi ir gaidāmi arī Tallinā un tur līdz plus 5 grādiem. Par to, kādi laikapstākļi ir gaidāmi Latvijā, tad šis rīts lielākoties ir mākoņains un daudz viet līst arī dienas laikā. Debesis lielākoties būs apmākušās, vienīgi Kurzemes rietumos tās skaidrosies tur pārsvarā bez nokrišņiem un dienā starp mākoņiem uzspīdēs arī saule, taču citviet debesis, kā jau teicu, lielākoties būs apmākušās, ik pa brīdim ir gaidāms lietus vidzemē, tāpat arī slapjš sniegs. Šodien pastiprināsies ziemeļrietumu vēju brāzmās līdz 11-17 metriem sekundē. Pēcpusdienā Rīgas līcī ir gaidāmas vēju brāzmas līdz 19 metriem sekundē. Diena būs visai vēsa un gaisa temperatūra vien no plus 5 līdz plus 9 grādiem. Turklāt pēcpusdienā pastiprinoties vējam arī kļūs nedaudz vēsāks un arī sajūtas būs šķitīs, ka ir krietni vien augstāks. Rīgā pat labam neliels mākoņu daudzums, gaisa temperatūra plus 3 plus 4 grādi. Diena lielākoties būs apmākusies, vien brīžiem debesis skaidrosies. Arī Rīgā ir gaidāms lietus un gaisa temperatūra līdz plus 7, plus 9 grādiem. Pūtīs brāzmaini ziemeļrietumu vējš un pēcpusdienā vēja brāzma pastiprināsies līdz 15-20 metriem sekundē.